Re, viss ēters ir te! Lienīte Slišāne ir Latvijas Nacionālā teātra gaismu māksliniece. Visbiežāk viņa izgaismo izrādes teātra jaunajā zālē un paralēli darbam studē arī tekstilu mākslu Latvijas Mākslas akadēmijas maģistrantūrā. Mākslinieca šī brīža aktuālā tēma ir sēras un viņas izstāde uzdevums ir ļoti personīgs stāsts par Lienītes dzīvi. Pirms izrādēm to var aplūkot Nacionālā teātra jaunās zāles vestibilā un kafejnīcā, bet vairāk stāsta mūsu kolēģi Ilze Strenga. Cilvēki savas domas var izrunāt, bet var arī nodīt nost. Un tad viņa sajūta raksts ir kā vēstījums par piedzīvoto un pārdzīvoto. Nacionālā teātra gaismu māksliniece Lienīte Slišāne personāli izstādē uzdevums ļauj ielūkoties sevī. Darbus viņa velta savam bojā gājušam dēlam Osvaldam. Pēc Osvalda numuršanas tikai sāk domāt, īstenībā, ko lai tagad dara, jo visu laiku bija tā, tiešām bija viss forši. Kā uzdevums bija, bet tagad sāk domāt, vai ir tiešām cits uzdevums. Es esmu savas dzīves, es esmu svarīgākais cilvēks. Un vēl viens uzdevums, man liekas, šis garais ir daudziem cilvēkiem, manuprāt, patīk skaisti runāt. Es nezinu, kā dēlam viņš ir radies, bet viņš man tādas esmu atradis to uzdevumu. Māksliniece turpina tekstilu mākslas studijas Mākslas akadēmijā un pēta sēru tematiku. Ja nebūtu dēla Osvalda traģiskā bojājai, filozofiskā tēmu un apjausma par dzīves likuma sakarībām iespējams arī nebūtu. 8 metrus garajā monolītajā darbā iedīti citāti no mēģinājumos dzirdētā un lūgas eksemplāra ieraudzītā. Šis esmu vislaimīgākais cilvēks pasaulē, man nekad nekas slikts neatgadās, un ja atgadās, es nevaru sūdzēties, jo parasti man nekad nekas neatgadās. Tā bija vienā no ļoti spēcīgām Ināras Luckas izrādēm, tas pasaules gals. Izklausamies ir no jaunā ārsta piezīmē. Tur tas posms arī bija tāds, man dzīve arī kaut kāds. Jo tas, jā. Un idiots ir nākušā izrāde, bija idiots. Un tur no tās izrādes tā citāti neko nevarēja paņemt. Tur vienkārši tiešām bija kaut kāds idiotismas. Nu, tiešām idiots un viss tur, jā. Dēla Osvalda uzrakstītās domas kļuvušas par mākslinieces dzīves un darba uzdevumiem. Tā viņa ar dēlu sarunājas. Lienītes tēvs dzejnieks Antons Lišāns Osvaldam piedzimstot uzrakstīja dzejoli. Lienītes adata un dzīves skaņas pārtapušas muzikālā partitūrā. Es iemācījos to vārdu sēras tikai tagad, ka tā nav sajukšana, bet ka tās ir sēras. Un man tā gribas papētīt arī vairāk par arī studējot tagad akadēmijā. Gribas arī tā kā, paskatīties dziļāk. Šis darbs ir mamma, viņš lēnām top ar domu, kas es esmu. Esmu mamma vai nē, un tur būs 24 rakstīti mammas vārdi attīstībā no pirmā līdz pēdējā dāvu rokas. Izstāde uzdevums apskatām Nacionālā teātra jaunās zāles piebūvē. Vakaros, kad jaunajā zālē notiek izrādes. Ilze Strenga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.